Re, viss ēters ir te! Mūsu valsts prezidents Egils Levits, komentējot Krievijas veiktās zvērības Ukrainā, šodien pauda, ka rietumiem ir jāturpina maksimāli atbalstīt Ukrainu, jo tā palīdzēsim pātrināt kara izbeigšanu. Rietuma reakcijai vajadzētu būt, un tā arī ir, vislielākā iespējamā palīdzība Ukrainai. Vispirms jau militārā palīdzība, bet, protams, arī ekonomiskā, finansiālā palīdzība Ukrainai. Mēs redzam, ka Ukraina ir spējīga militāri pretoties Krievijai, un palīdzot Ukrainai, rietumi, un es teiktu, mēs visi palīdzēsim pātrināt šo karu izbeigt.